Re, viss ēters ir te! Lielais hokejs šogad sācies ar mūsu komandas piekāpšanos ASV izlasē, bet par spīdzi zaudējumam Rīgas fanu teltī šopēcpusdienu gāja skaļi. Un visticamāk arī turpmāk būs skaļi, jo čempionāts tikai sākas. Līdz tēju prognozes šopēcpusdienu uzklausīja Dāvids Frēdenfelds. Lielais pauzs ar hokejs ir atsācies, un kā dzirdat, ir diezgan skaļa. Pēc divu gadu pārtraukuma mēs esam atgriežušies fanu teltī. Super sajūts. Mēs daudz vairāk, daudz kūplāk un daudz skaļāk visu varam atbalstīt. Ideāli, vienkārši ideāli. Kā šķiet viņi tur Somijā dzird? Es domāju, ka dzird ne tikai Somijā, dzird arī tālāk. Tāda kārtīga atbalstīšana tiek nodota no paudzes paudzei, saka atbalstītāji. Tikai tā varot saglabāt pasaules labāko fanu titulu. Aizķēries no pilsākumiem. Tie pirmie jau bija trakākie fani. Mums jau tikai jānēs tālāk karogas. Man liekas, ka par hokeju fanot ir ļoti latviski un patriotiski. Tikai jau no bērnības skatos spēles. Neteiktu, ka esmu lielākā hokeju fana, bet man ļoti patīk atbalstīt, ja ko, kur piedalās mūsu komandā. Tomēr, lai cik skaļi būtu mūsu hokeja saukļi, jo ilgāk rit spēle pret ASV, jo domīgāks kļūst sejas arī teltī. Atbalstītājiem ir skaidrs, šis būs grūts čempionāts. Šogad mums ir iekirtusi tāda apakšgrupa, kur ir reāli jācīrās. Cerība mirs pēdējā, un mēs esam fani, mēs bļausim vienalga par jebkuru rezultātu. Un rezultāts pēc pirmā perioda ir jau 0-3. Amerika izrāvusies vadībā. Bet brīdī, kad viss šķiet jau beidzies, Dzirkstel teltī atdzīvina leģendārais sporta žurnālists Gunārs Jākobsons. Vēl viss nav par galam. Atcerēsimies to, ka pirms 25 gadiem Somijā mēs vinējām amerikāņus ar rezultātu 8-0. Tā kā nekas nav beidzies! Vēl viss nav par galam. Vēl mūsu mīlē ir laiks. Un vēl jau kā nekā viss čempionāts priekšā, vai ne? Jā, nu, protams. Nu, sākums ir pašvaksā, bet nu, cerēsim. Beigas labs, viss labs. Bet blakus teltī jaunākie atbalstītāji jau prognozē citu iznākumu spēlē pret Zviedriju. Kāds ir rezultāts? 6-3. 6-4. Latvijas labā vai Zviedrijas labā? Latvijas labā. Latvijas labā 6-4. Nu, ceram, ka čempionātā atkārtosies kaut kas līdzīgs. Dāvids Frenfelds, Mārcis Jurgensons, Latvijas televīzija.